palīdz to vibrāciju noturēt. Tad šeit ir putniņa galva, viņa ir kur svīt. Te ir kaķītis. Viņa ir maziņš grips, tāds īsiņš līdz ar to. Viņu spēlē tikai tajā, jā, es pamanīju, vienā pozīcijā. Sanāk, ka tu tur visu laiku šitā. Bet tur tā nevar tā kā mūzisko jautu. Virtuāli braukāt. Man ir, viņam nav. Jo tie uzreiz ir apšausti.